Eiropas futbola vadošā organizācija UEFA apsver paplašināt čempionu līgu no 32 uz 64 komandām. Kā izteicās UEFA prezidents Mišels Platini, mēs to apspriežam un lēmumu pieņemsim 2014. Gadā. Vēl nekas līdz galam nav izlemts. Čempionu līgas paplašināšana nozīmētu to, ka 7 klubi no Anglijas un 5 komandas no Skotijas tiktu iekļautas kvalifikācijas posmā. Laiks rādīs. Groza bungas cienītājiem interesanta ziņa par Miami Heat populārāko spēlētāju LeBronu Jamesu, kurš ir topa virsotnē kā pirktākais vārds basketbola formu starpā. Pats basketbolists atzīst, ka tas esot pagodinājums, kā nu ne, jo mūsdienās daudz mazie talanti staigā L izmēra tērpos, uz kuriem rakstīts James. Sporta mīlētājiem latvieši piedāvā jaunu un aizkustinošu filmu Sapņu komanda 1935. Tieši šajā gadā Ženēvā tiek rīkots pirmais Eiropas čempionāts basketbolā. Basketbols Eiropā šajā laikā ir jauna un ne īpaši populāra spēle. Piedalās arī Latvijas izlases, kas arī uzvarēja un Latvijas vārdu iznes tālajā pasaulē. Filmu vēl var noskatīties, pasteidzies. Esi liecinieks Latvijas sporta vēstures tapšanai. Sportojiet, aktīvi atpūtieties un gaidiet jaunumus sporta ziņās.